Bet daudz kritisku vārdu par nesakārtotu sistēmu, neefektīviem procesiem un nepārdomātiem lēmumiem šodien saņēma veselības ministrija un citas ļaundabīgu audzēju diagnosticēšanā un ārstēšanā iesaistītās iestādes. Nevar teikt, ka tas ir negaidīti. Arī iepriekš Latvijas televīzijas projektā diagnoze vēzes secinājumi bija līdzīgi. Ziņojums ir apjomīgs un par galveno. Tūlīt jau pastāstīs Jānis. Jāni, vārds tev. Jo tik tiešām prioritāte ir, bet rezultāta nav. Lūk tāds ir valsts kontrolas secinājums pēc revīzijas par to, kā Latvijā notiek cīņa ar onkoloģiskām slimībām. Kontrolas ieskatā problēmas ir visā ārstēšanas procesā, sākot no slimības atklāšanas, beidzot ar savlaicīgu ārstēšanu un atbilstīgu zāļu pieejamību. Lūk, par to saka valsts kontrole. Mums ir kritiski slikti sabiedrības veselības rādītāji onkoloģijas jomā, bet, diemžēl, neskatoties uz to, ka tā ir prioritāte, tie rādītāji, kas bija par iemeslu prioritātes noteikšanai, neuzlabojās. Un līdz ar to tas secinājums tieši tāds arī ir, ka tā ir prioritāte tikai uz papīru un rezultāti un uzlabojumi izpaliek. Onkoloģija pēc būtības ir cīņa ar laiku, tādēļ kritiski svarīga ir agrīna diagnostika. Nu, lūk, un kādas problēmas tad atklājuši revidenti? Mūsdienās diagnoze vēzis nebūt nenozīmē nāves spriedumu, taču tam ir divi priekšnoteikumi – agrīna, slimības atklāšana un mērķēta ārstēšana. Un te kontrolas ieskatā ir problēmas. Vēze agrīna joprojām atklājuma salīdzinoši reti pirmajā un otrajā stadijā vēzis atklāts vidēji 42% gadījumu. Ministrijas mērķis ir agrīna atklāt 51% gadījumu. Un sliktākais ir tas, ka gadu laikā šīs rādītājs neuzlabojas. Kāpēc? Kontrolas ieskatā cilvēku savu veselību pārbauda reti un valsts viņus tikai formāli mudina to darīt. No 2017. Līdz 2021. Gadam tikai 14% vai katram septītajam pieaugušajam pacientam veikt ikgadējā profilaktiskā pārbauda pie ģimenes ārsta. Arī valsts pilnībā apmaksātā skrīninga aptvera, kā redzam, netuvu mērķiem. Atkal jāvaicā, kāpēc kontrolas ieskatā vairāk iemesli formāli, neuzrunājoši, nereti arī nenosūtīti aicinājumi, ģimenes ārstu neizsniegti testu komplektu un uz dažiem izmeklējumiem arī ļoti garas rindas, piemēram, uz mamogrāfiju Rīgā pat 150 dienu un vēl vīri, Prostatas vēža skrīnings ir vienkārši viens papildu marķieris asins analīzēs, bet šī testa aptvera, kā redzam, ļoti zema. Tagad iemesls var būt statistisks, revidenti nebija mierā ar Nacionālā veselības dienesta pieeju testu veikušo skaitā jau ieskaitītos, kam jau bija aizdomas par saslimšanu, un tad no it kā 79% rādītāji atzīti tikai nieka divi. Un arī nākamais solis ārstēšanā zaļais koridors valsts kontrolas vērtējumā īsti nestrādā. Teorētiski, parādoties aizdomām par onkoloģisku saslimšanu, pacientam pie pakalpojuma, ārsta, izmeklējuma būtu jātiek 10 dienu laikā. Realitātē tikai 4. Daļa saņem izmeklējumus 14 dienās, pārējie gaida vēl ilgāk. Atkal kādēļ, valsts kontrole secina absolūti lielākā daļa 92% zaļā koridora izmeklējuma veikti pacientiem ar jau apstiprinātu ļaundabīgu audzēju diagnozi. Protams, arī šiem pacientiem ir svarīgi tikt pie izmeklējumiem, piemēram, lai kontrolētu vai audzējs nav atgriezies, bet tāds nav īsti zaļā koridora mērķis, un tas revidentiem licis secināt, ka zaļais koridors faktiski tiek izmantots rindas apiešanai. Otrā lielā sāpe – medikamenti. Neviena nav pieejamas jaunākās un efektīvākās zāles, bet tās Latvijā arī ir dārgākas. Tas tādēļ, ka formula, ko izmanto cenu noteikšanai, pie mums atļauj lielākus piecinojumus un, kā redzam, tādējādi varam palīdzēt mazākam skaitam pacientu. Kaut kas ir jāmaina, tam piekrīt arī Veselības ministrija. Ja mēs runājam par tām cenām starp ar lieltirgotavām un formulu, ja viņi ir izskanējusi vairāk kārtīgi šis jautājums, visticamākais, kad ir jāpārskata, varbūt viņā ja tiešām ir pienācis laiks mainīt pieeju arī kompensācijas ziņā. Tas būtu noteikti griezt uz lieltirgotavām? Iespējams, mums vairāk kārtīgi ir pārmetuši par to, ka mēs cenas mums ir lielākas kā citās valstīs, bet ja paskatās, kā arī teica runātājs, manuprāt, no konkurences padomes, tas ir šķietami. Ir medikamenti, kas mums ir dārgāki un citur ir lētāki, bet tieši otrādāk mums ir lētāki un viņiem dārgāki.
Lūk, un arī zāļu iekļūšana kompensējumo medikamentu sarakstā ir ar problēmām. Loģiski būtu lietot efektīvākās zāles, bet realitātē vienīgais zāļu izvēles kritērijs ir piešķirtās budžeta naudas daudzums. Un pat ja pacientam individuālā kārtā tiek kompensētas zāles, tām ir noteikti griezti ap 1185 eiro mēnesī, un realitātē tā ir tikai ceturtā daļa no patiesajām vidējām mēneša izmaksām. Tā lai valsts kontrole revīzijā nekļuva arī skaidrs, kā tieši šāda summa ir noteikta. Tas darīts pirms 17 gadiem, 2006. Gadā, un kopš tā brīža kārtība nav mainījusies. Valsts kontrolas secinājums – kompensējamo zāļu sistēma ir bezcerīga, pazemojoša un nevienlīdzīga, un uz to norāda arī pacienta organizācijas. Mēs šobrīd diskriminējam pacientus pēc vēža tipa, tad kurā vietā vēzis ir lokalizēts, un vēl vairāk mēs diskriminējam pacientus pēc vēža ģenētiskā tipa. Tātad zāles ir iekļautas starptautiskās vadlīnijās, bet tās nav kompensētas Latvijā pacientiem un līdz pacientiem nenonāk. Un noslēgumā vēl viena problēma – vēža reģistrs, uz kuru nepieciešamību skaidri norādīja jau pirms vairākiem gadiem arī Latvijas televīzijas projektā diagnoze vēzis. Tas joprojām nav izveidots, bez tā nav iespējams plānot un pilnveidot onkoloģijas pacientu ārstēšanu. Revīzijā atklājies, ka reģistram atvēlētā nauda iztērēta citiem mērķiem un pat labam pieejamie dati līdz ar to neusticam. Lūk, diemžēl tādi neiepriecinoši secinājumi no valsts kontrolas puses.